Labdien, radio klausītāji. Šodien gribētu, laikam, divus jautājumus uzsvērt. Vienu no komisijas darba kārtības un otru no Saeimas šodien paveiktā. Vispirms par komisiju. Tātad komisijā tas jautājums, par kuru mēs šodien runājām, bija mācību līdzekļi. Nav noslēpums, ka pedagogiem milzīgi pārslodzi rada ne tik daudz kontaktu stundas ar skolēniem, kā mācību līdzekļu materiālu gatavošana. Un mēs skatījāmies par šo te procesa dinamiku no iepriekšējās komisijas sēdes, kas bija apmēram pirms mazākā gada, kāda tad ir dinamika šo mācību līdzekļu izstrādē un kas ir plānots jaunajā valsts budžetā. Jāsaka, ka šeit milzīga atslodze varētu būt Eiropas finansējumam, jo Valsts izglītības satura centrs mūs informēja, ka 9,5 miljoni ir plānoti skolotāju metodiskā atbalsta materiāla izveidē. Tas nozīmē, ka tā nav nevis kā mācību grāmata skolēnam, bet kā atbalsts pedagogam, ka ņem šī tēma līdz pēdējai precizitātei ir jau izstrādāta no valsts. Mūsuprāt, tā ir laba ziņa. Jo šobrīd daudz pedagogi to, nu, vienkāršā valodā sakot, ražo paši. Un otrs, ko gribētu akcentēt, ir, jā, šodien pieņemtie grozījumi augstskolu likumā, kas ir valsts prezidenta rosināta likumdošanas iniciatīva. Un valsts prezidents jau savā motivācijā norāda, ka viņa izveidotā valsts konkurētspējas komisija šo ir virzījusi kā priekšlikumu, lai veicinātu Latvijas augstskolu konkurētspēju. Un tātad grozījuma mērķis ir skaidri definēt augstskolu iespējas, veicināt pasaules līmeņa personālu iesaisti augstākās izglītības iestāžu darbā. Un gribu uzsvērt, ka tas nekādā veidā neatvieglo vispār kaut kādas valodas prasības, ko mēs valstī esam noteikuši. Šie grozījumi paredz, ka šajā amatā vienu reizi uz termiņu, kas nepārsniedz 6 gadus, var tikt ievēlēt ārzemnieks, kura valsts valodas prasme neatbilst normatīvajos aktos noteiktajām apjomam un augstskolē. Šim ievēlētajam ārvalstniekam ir jānodrošina iespēja apgūt valsts valodu. Un šo valsts valodas prasmes apjomu savukārt noteiks ministru kabinets. Jā, paldies, tas man arī viss.